Labdien, dzīvītes skatītāji! Man ir jautājums, vai tā ir taisnība, ka vīrieši rūpējas mazāk par savu veselību nekā sievietes? Atbildes man nav, bet to centīsies atrast mana kolēģa Iveta. Vīrietim veselība mūsdienās, moderna vīrieta veselība, ir jau dzīves stila sastāvdaļa. Pirmkārt, sportiskas aktivitātes, tas arī pie mums ir tā skriešana populāra. Vai svaru zāles apmeklējums vai veselīga ēšana, bet tas jau ietver arī dzen to, ka cilvēks kontrolē pats savu veselību. Ja runā par vīriešu veselību kopumā, tas ir, nu kā tā ir neizbēgami. Tas tā kā nosirmo, tā arī ir sākās prostatas izmaiņas. Un tas arī ir, ja runā par vecāku vīriešu dzīvi, tev jāzina, ka kādā brīdī tev tas būs jāpārbauda un kad kādā brīdī tas ar tevi notiks. Un jābūt gatavam uz to. Ik viens no mums vēlas būt vesels un darbspējīgs. Ik viens mēs vēlamies būt apmierināti ar sevi un savām partnerattiecībām. Prostatas veselība ir ļoti būtiska vīriešu vispārējai veselībai un arī viņu seksuālajai dzīvei. Par to arī būs mūsu šodienas diskusija. Studijā esmu aicinājusi Gaļuzara slimnīcas uroloģijas nodaļas vadītāju Rolandu Dāli un SIA Ekomed valdes priekšsādātāju Māri Belti. Labdien! Labdien! Mūsu saruna būs par to, kā laikus vīriešiem palīdzēt risināt savas veselības problēmas. Doktor, ko jūs teiktu, kāda situācija šobrīd ir Latvijā? Daudz mēs esam runājuši par prostatas veselību. Pēdējos gados mēs ļoti jautājumu esam aktualizējuši un domāju, ka vairāk vai mazāk visi ir dzirdējuši par prostatu, jeb latviski sakot, priekšdzirdēju viņu veselību. Bet, nu, tomēr jāsaka, kad sajūta ir tāda, ka tas tomēr vēl nav, mēs neesam sasnieguši to, ko mēs gribētu, lai tiešām visi vīrieši laicīgi grieztos pie urologa, ja viņam parādās kādas sūdzības, tomēr pietiekoši daudz vēl ir gadījumu, kad viņi griežās novēloti. Ir runa par to, ka ap 40 gadiem sāk šīs problēmas. Kāpēc tieši tā? Kas ir īpatnējis vīriešu organismā? Nu, ja mēs varbūt tad jāpieskarās, kas vispār ir šis priekšdzirdējušais jeb prostata, tas tātad ir viens no mūsu reproduktīviem orgāniem, kurš izdala speciālu sekrētu, kas izdalās no organisma ejakulācijas laikā un kas nodrošina spermatozoīdu dzīvi un viņa aizsardzību pret apkārtējo vidi. Un tātad ir ļoti būtisks tieši reproduktīvās veselības ziņā. Un pie slima šī priekšdziedzera nebūs pietiekuši labs viņa sekrēts, un tas varētu būt par vienu no tas pat ir viens no galvenajiem neauglības cēloņiem. Ka vīrieši priekšdziedzers ir tāds orgāns, kas aug divas reizes. Pirmo reizi viņš aug pubertātes vecumā, kad viņš sāk attīstīties, jo līdz tam viņš tāds neattīstīts ir. Un otrs ir, kad viņš sāk palielināties izmēros, samazinoties vīriešu hormonu testosterona daudzuma organismā, kas parasti notiek pēc 40 vai 50 gadiem tanī laikā. Bet runājot par veselību, jāsaka, ka ir jaunāki vīrieši slimo ar priekšdziedzera saslimšanām. Tās varbūt nav, kas vairāk zināmais, tas prostatas hiperplāzija, jeb prostatas adenoma vai prostatas vēzis, par ko ir vairāk nāc, bet tās ir tieši priekšdziedzera iekaisuma. Kāds ir tās pazīmes, kas liecina, ka ir problēmas ar priekšdziedzeru? Nu, ja mēs runājam par tā, kādas izjūtas rodās, tad zinām mērā to nosaka priekšdziedzera anatomiskā atrašanās. Un tā ir saistīta ar to, ka priekšdziedzers atrodas pie urīnpūša kakliņa un aptver urīna izvada kanālu. Un tad, rodoties kādām problēmām priekšdziedzerī, parasti pirmās sūdzības ir saistītas tieši ar urinācijas traucējumiem. Kad vai urinācija paliek sāpīga, biežāka, ir grūti uzsākt urinēšanu, varētu būt arī grūti nobeigt urinēšanu un parādās urinēšana naktīs. Un urīna krāsas, smakas izmaiņas vai asiņu piejaukums. Šie visi simptomi varētu liecināt priekšdziedzera saslimšanu. Ko jūs varētu teikt, kādi ir šie faktori, kas ietekmē prostatas veselību? Prostatas veselība, tāpat kā visi cilvēku veselība, ļoti ietekmē ārējie faktori un arī cilvēku dzīvesveids. Un jāsaka, ka šodien mēs saskatāmies tādu problēmu, ka sakarā ar relatīvi mazkustīgo dzīvesveidu tieši šīs prostatas problēmas tīpaši jauniem cilvēkiem, kas ļoti daudz stundas pavada sēdus pie datoriem, ka viņas parādās daudz biežāk nekā varbūt mēs to redzējām pirms 20-30 gadiem. Nu, šobrīd ļoti nosaka tas, kādu mēs lietojam pārtiku, kādi mūsu varbūt nelabvēlīgi faktori, ar kuriem mēs iedarbojamies uz organismu,
kur varbūt pirmais būtu jāmin alkohols. Runājot par uzturu un vitamīnu lietošanu, vai mēs varam kaut kādā veidā ietekmēt? Bez šobrīd, kad uzturs ir būtisks arī prostatas veselībā, un ļoti būtiski šeit būtu, lai mēs uzņemtu pietiekoši daudz un pareizos mikroelementus, vitamīnus. Nu, ja runājam par prostatas veselību, tad tur ir divi vitamīni, kas visvairāk viņu ietekmē. Tie ir D un E vitamīni, un no mikroelementiem tas ir cinks. Pašā priekšdzēdzē raudos jau ir apmēram 10 reizes vairāk cinka, nekā viņi atrodas citos organismu audos, un ejakulātā, gan šķidrumā, kur ražo, kur lielākā daļa sastāvda priekšdzēdzera sekrēts, viņš ir pat cinks ir 100 reizes vairāk nekā citos organismu. Līdz ar to tas norāda uz to, ka cinks ļoti vajadzīgs ir priekšdzēdzera veselībā. Tagad būtu laiks sarunā iesaistīt arī ārstu Māru Belti. Mēs tikko runājām ar Rolandu, ka ir ļoti dažādi faktori, kas ietekmē prostatas veselību. Māra, ko jūs ieteiktu? Ko mēs varam no aptiekas plauktiem izvēlēties, lai varētu veicināt prostatas veselību? Nenoliedzam, faktori ir ļoti daudz, kas to ietekmē, un ja mēs tieši skatīsimies aptieku plauktos, tad būtu vēlams izvēlēties tādu no klāsta kompleksu, kas varētu, kam ir pierādīta profilaktiska vai pat simptomu mazinoša darbība. Es redzu, mums uz galda ir Wellman Prostate. Ko jūs varat pastāstīt par šo preparātu? Jā, Wellman Prostate ir angļu firmas Vitabiotics, ražots uzturu bagātinātājs, kura sastāvā ir 35 sastāvdaļas. Jā. No šāda viedokļa jāsaka, ka tas ir visbagātākais tieši vīriešu veselībai pēc 40 pieejamais vitamīnu komplekts. Tur ir B grupa, D, E vitamīns. Tāpat mikroelementi un minerāli vielas. Un, protams, ka no mikroelementiem un minerāli vielām šeit ir 15 mg cinka, kas ir laba deva, un cinks ir ļoti svarīgs arī tieši prostatas veselībai. Tāpat ir antioksidanti, jā, un tādi jauni moderni antioksidanti kā likopēns, jā, kas arī ir pierādījis sevi gan sirds veselībai ļoti būtiski, bet arī ir pierādīts, ka viņš spēja mazināt prostatas antigēnu līmeni, līdz ar to viņam ir zināma profilaktiska darbība gan prostatas adenomai, gan arī prostatas vēzim. Un, protams, arī augu valsts ekstrakti, kas ir vispopulārākais un visvairāk pētītais pie prostatas vēža, tā ir smalka zaļzobainā sabapalma, tātad šīs sabapalmas ekstrakts, ķirbju sēkliņa ekstrakts un sojas pupiņu dīksta ekstrakts. Tātad šie ir ekstrakti, kas labvēlīgi darbojas uz prostatu un uz vīriešu veselību vispār. Kam un kādos gadījumos iesaka lietot šo preparātu? Wellman Prostate būtu lietojams jau faktiski vīriešiem pēc 40-45 varbūt, ja, un Vitabiotics saprot, ka vīrietis un šajos gados viņam ne tikai ar prostatu sāk parādīties statistiski šīs problēmas, bet tāpat tās redzē, ja, sākās redzes pastiktināšanās un arī sirds problēmas biežāk. Līdz ar to Wellman Prostate, kaut arī nosaukumā ir rakstīts Wellman Prostate, un it kā viņš domās prostatē, tāpat tur ir sastāvdaļas, kas labvēlīgi rūpējas par sirds un asinsvadiem. Tāpat rūpējas par redzi, luteīns ir iekšā redzē tieši, tāpat arī ir sastāvdaļas, kas rūpējas par imunitātu un mūžumu. Tā kā tas ir tāds komplekss vīriešu vispārējai veselībai ir akcents tieši uz prostatu. Paldies, Māri! Aicinu ieklausīties skatītājus mūsu speciālistu viedoklī. Bet tagad sarunu pabeigsim ar Rolandu. Ko jūs teiktu vīriešiem, kas domā, ka ar mani jau nebūs šī problēma? Nu. Mēs jau visi gribētu, lai mums šīs problēmas nebūtu, bet kāda pierāda dzīve, tad tomēr daudziem no mums tās problēmas parādās. Tāpēc tomēr gribētu, lai vīrieši jau laicīgi varbūt pievērš uzmanību savai veselībai kopumā, arī priekšdzēdzera veselībai, kur šom ļoti liela nozīme būtu tieši fiziskai aktivitātei, jo viens no faktoriem, kas, kā jau es minēju, nosaka šī saslimšanu, biežumu ir tieši mazaktīvs dzīvesveids. Otrs būtu regulārai dzimuma dzīvei un kārtīgai. Un trešais būtu pareizam sabalansētam uzturam, kurā ļoti liela nozīme ir tieši mikroelementiem un vitamīniem. Bet tomēr atgribētu atgādināt vīriešiem, ja parādās sūdzības, kā mēs iepriekš minējām, kas saistīts ar urinācijas traucējumiem, viņam tomēr noteikti vajadzētu griezties pie urologa, jo arī citas saslimšanas var izraisīt līdzīgas sūdzības. Un kā mēs zinām, ātras diagnozes uzstādīšana šodien ļauj ļoti labi palīdzēt saslimšanu, dažādu saslimšanu ārstēšanā. Māra, ko jūs teiktu tiem vīriešiem, kas domā, ka man neskars prostatas problēmas? Es ieteiktu būt reāliem un mazliet izglītoties, paskatīties statistiku, jā, ka tomēr šīs saslimšanas ir pietiekami bieži, ar gadiem viņas palielinās. Paldies jums par sarunu!
Jā, skatītāji, laba veselība ir mūsu pašu rokās. Raidījuma turpinājumā dosimies uz rehabilitācijas centru Līgatne. Šobrīd rehabilitācijas centrā Līgatne mums ir izremontēts viens stāvs par Eiropas līdzekļiem, kuru mēs atvērām pagājušā gada janvārī. Un tur ir izveidotas speciālas istabiņas cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Centrā pieejama rehabilitācija gan hroniska slimība gadījumā, gan arī rehabilitācija pēc akūtām slimībām atvesļošanās periodā, piemēram, insulta pacientiem. Ir ļoti svarīgi, lai pacients, piemēram, pēc insulta, viņš saņemtu rehabilitāciju tūlīt pēc stacionāra, tiklīdz viņa medicīniskais vispārējais stāvoklis ir stabilizējies, jo svarīgākās kustība funkcijas visātrāk, vistraujāk atjaunojās pirmo trīs mēnešu laikā. Un tādēļ arī rehabilitācijas centrā būtu vēlams nokļūt pacientam pirmos trijos mēnešos pēc saslimšanas. Mēs vairāk tiešām aicinātu cilvēkus pēc akūtām saslimšanām, kuriem ir slimības rezultātā izveidojušies funkcionāli, fiziski vai arī runas traucējumi, arī psiholoģiskas problēmas, un kuriem ir nepieciešama medicīniskā rehabilitācija multiprofesionālā komandā. Insulta ļoti bieži ir valodas traucējumi, un jo ātrāk sāk strādāt logopēds, jo tie valodas traucējumi ātrāk izlabojās. Un valodas traucējumi ir ne tikai šļupstēšana, ka nevar skaidri izrunāt vārdus, bet pēc insulta ir arī, ka valoda pazūd pilnībā. Domas ir skaidras, bet pateikt vienkārši cilvēks nezin, kā to vārdiņu dabūt ārā. Un lēcīgi sākot stimulēt, tie procesi atjaunojas daudz ātrāk. Cilvēks nav tikai fiziska skrūve, viņam noteikti ir arī dvēseliskā pasaule, un ja cilvēks, piemēram, nevēlas atveseļoties, ja mājās viņu negaida, ja viņam ir grūtsirdība, depresija, tad visi fiziskie vingrinājumi, jā, viņi palīdz, bet viņi nav pietiekami, tāpēc ir svarīgi arī, lai tā dvēseliskā pasaule būtu priecīgāka, motivētāka, ar atbalsta sistēmu un šos iekšējos resursus te mēs apzināmies, un akcentējam. Tad mūsu centrā ir pieejamas dažas metodes, kas nav pieejamas citos ārstniecības centros. Tās ir krioterapija un nodarbības uz motomed aparātu. Liec kāju iekšā. Šito sauc par aktīvu un pasīvu kustību trenažieri. Un būtībā, ja vesels cilvēks var uzkāpt uz riteņa un pamīties un pastrādāt, tad jebkurš cilvēks, kuram ir kaut kādi kustība traucējumi, piemēram, viena roka vai kāja ir vispār nekustīga vai ļoti mazkustīga, tad viņu var pielikt uz šī aparāta, ko sauc par motomedu, un mēģināt izkustināt. Es tev palīdzēšu, Ulda. Labi? Es ieslēgšu to mašīnu, un viņa sāks pati grozīt tavas kājas, bet tev šobrīd nekas nav jādara, lai viņa iesildi tavas kājas. Jo tikai sāk kustēties kājas, neatkarīgi no tevīm. Ja cilvēkam ir vienalga kādas izcelsmes kustības traucējumi, tad mašīna var ieslēgt pilnīgi pasīvā darbā, kad viņš neko nedara, bet viņam tiek izkustināts kājas, kas ļoti smuki ir līdzīgas jebkurai kustībai, ko aktīvs cilvēks var izdarīt. Ir saslimšanas, pie kurām tās kājas ir tādas stīvas, var teikt, to sauc par spastiku, viņam ir pastiprināta muskuļu kontrakcija. Un tad, kad cilvēku šitā izkustina, muskulīšiem tonus mazinās, un viņam ir iespēja arī veidot arī pašam savas kustības. Krioterapija, jeb latviešu valoda augstuma terapija, ir ļoti efektīva pie dažādām saslimšanām. Šeit mēs varam sekot līdz temperatūrai. Tas efekts, ko mēs panākam, termālo šoku ādām, samazinot asins riti, un tad tieši pretēji asins rite tiek pievadīta ar vien vairāk, un tādā veidā tiek samazinātas sāpes, tūska un muskuļu audu saspringums. Ir programma, valsts apmaksāta programma, kur ir rehabilitācija dienas stacionārā, kā arī atsevišķi ambulatoru pakalpojumu veidā. Mēs veicam arī sirds un asinsvadu funkcionālos izmeklējumus, elektrokardiogrāfiju un veloergometriju. Tas ir slodzes tests un nosakam cilvēka funkcionālo stāvokli.
Un tad mums ir arī diezgan daudz maksas programmas, kuras ir atsevišķi vai no ārstniecisko procedūru veidā var saņemt ierasties un mēs varam sniegt šos pakalpojumus. Vai arī ir tādas maksas programmas spā pakešu veidā. Šobrīd Līgatnes rehabilitācijas centrā ir pieejams arī īpašas atlaides rehabilitācijas programmai pēcoperāciju periodā un ārstnieciskās atpūtas programmai senioriem. Sports, mundrs prāts, veselīgs dzīvesveids un bezgala liels dzīvesprieks. Tas ir viss, ar ko mēs varam cīnīties pret vīrusiem. Bet kā ir ar labi pazīstamo citrosept? Vai tas mums var palīdzēt? Tagad, kad gan lieli, gan mazi steidz ārā izbaudīt ziemas priekus, ir svarīgi, lai mūsu organisms būtu stiprs un vesels. Un tādēļ jau vairāk nekā 10 gadus ziemas un rudens sezonā teju katrā mājas aptieciņā atrodams labākais palīgs imunitātes stiprināšanai – greipfrūtu sēklu ekstrakts Citrosept. Citrosept organika no bio greipfrūtiem. Zaļajā iepakojumā Citrosept ir Citrosept organika, kas ir zaļš ne tikai no ārpuses, bet arī no iekšpuses, jo ir biosertificēts un paredzēts arī bērniem. Lietojums tieši tāpat kā iepriekš oranžais Citrosept papilieniem. No bioloģiskajām lauksaimniecībām nāk šobrīd tikpat spēcīgais, bet tomēr ar netik rūktu garšu greipfrūtu sēklu ekstrakts. Līdz ar to gan bērni, gan arī grūtniecis to var lietot. Bioloģiskā lauksaimniecība nozīmē, ka greipfrūti tiek audzēti dabiskos apstākļos. Audzēšanas procesā netiek izmantotas ķimikālijas un bīstamas vielas, tā skaitā arī kaitēkļu apkarošanā. Organiskie greipfrūti tiek izvēlēti tieši tādēļ, lai šīs kaitīgās vielas nenonāktu ekstraktā. Pateicoties tieši šai tīrībai un ļoti kontrolētajai uzraudzībai visos audzēšanas un ražošanas posmos, Citrosept organics ir pilnīgi droši lietošanai visiem. Tā skaitā arī māmiņām un bērniem. Citrosept efektivitāte garantē tas, ka Citrosept ir laboratoriski pārbaudīta greipfrūtu aktīvu bioflavonīdu deva. Vismaz 800 mg bioflavonīdu uz 100 ml Citrosept organika. Tā ir lielākā bioflavonīdu deva pašlaik tirgu esošo greipfrūtu ekstraktu vidū. Citrosept ieteicamā dienas deva papildus satur arī gandrīz pilnu cilvēkam diennaktī vajadzīgo C vitamīna daudzumu. Citrosept organika izstrādāts speciāli tā, lai nebūtu rūkts. Patiesībā ne jau rūgtumā ir tas efekts, bet gan tajā bioflavonoīdu sastāvā. Un tas Citrosept organika ir tikpat augsts, kā teiksim iepriekš, bet šobrīd to var lietot arī pilinot ūdenī un iedzert bez skurināšanās un bez šķobīšanās. Citrosept lietošana ir ļoti ērta. Citrosept organika var lietot pa 15 pilieniem 3 reizes dienā. Zaļais bio Citrosepts pieejams jau gandrīz visās aptiekās Latvijā. Arī biotiekas ekoveikalu tīklā. Tad, lai jūsu izvēle ir veselīga un viss greipfrūtu spēks arī šogad ir jūsu pusē.